Trīs bērnu mammai Ingai Mengotei pirms vairākiem gadiem atklāja limfātiskās sistēmas vēzi, aizmuguras ķīmijterapija, kaulu smadzeņu transplantācija. Pēc papildu izmeklējumiem precizēta diagnoze un ieteikums lietot specifisku imūnterapijas preparātu, bet to konkrētajā gadījumā valsts nekompensē. Inga jau atkārtota vēža ārstēšanai palīdzību lūgusi ziedot LV. Iepriekš ar ziedotāju atbalstu saņemtā terapija ļauj justies labāk, arī analīzes uzlabojušās. Lai arī ierobežota kustībās, viņa turpina attālināti strādāt, maksāt nodokļus un audzināt trīs meitas. Visi lūgumi rast iespējas valstī apmaksāt terapiju ir noraidīti. Kad man ārstējošā ārsta noteikti ir sniegus konsultācijas, veselības dienestam par šo te zāļu nepieciešamību tieši manā gadījumā, bet tie atteikumi ir vien un tie paši, kad manā gadījumā šīs te zāles nedrīkst lietot. Es tikai nesaprotu, kā tas tā nākās, ka nedrīkst lietot, ja man pēc izmeklējumiem pasaka, ka man viņas ir visatbilstošākās terapijai. Inga sarēķinājusi arī bez šīs terapijas citi viņas ārstēšanas izdevumi pērn bijuši ap 3000 eiro. Es cenšos tā kā turēties, jo man ir bērni, tie ir mana motivācija. Es esmu arī lasījusi, piemēram, tos pašus rakstus Strandiņu mājaslapā par šo te saslimšanu, ka citi pie otrās stadijas padodas un aiziet. Man ir 4. Stadija, un es turpinu cīnīties. Viņa ir pateicīga ziedotājiem, tāpat kā Viktorija Diļevka, kurai krūtsvēža ārstēšanai ārsti ieteica ķīmijterapiju lietot kopā ar imūnterapiju. To valsts neapmaksāja un vajadzīgos 30 000 viņi savāca ar ziedotāju atbalstu. Konkrētais medikaments kompensējamo zāļu sarakstā gan ir, tomēr viņas gadījums neatbilda izrakstīšanas kritērijiem, jābūt metastāzēm. Es saprotu, ka ar to pašu diagnozi citām sievietēm varbūt arī piedāvā kopā ar imūnterapiju šo ārstēšanas metodi. Tur ir vajadzīgas attālinātās metastāzes. Man, paldies Dievam, tās nebija uz to brīdi, bet arī tas bija iemesls, kāpēc man netika kompensētas tās zāles. Pēc šovasar veiktās operācijas un izmeklējumiem saņemtas labas ziņas audzējs pilnībā izzudis. Palīdzību onkoloģijas zāļu apmaksai ziedot LV šogad lūguši jau 62 cilvēki, pēdējos 6 gados gandrīz 400 cilvēku. Kādas zāles, kādā kārtībā un pie kādiem kritērijiem apmaksās pacientiem, šai jomā trūkst skaidru noteikumu, secinājusi valsts kontrole. Mēs revīzijā neguvām pārliecību par to, kad tiem izrakstīšanas nosacījumiem apakšā ir šis kaut vai skarbais, bet izvērtējums. Mūsuprāt, tas viss balstās uz to, cik pacienti pēc skaita, cik mēs varam atļauties budžeta ietvarā. Nu, tad kādu kritēriju mēs varētu piemērot, lai to skaitu ierobežotu. Veselības ministrija nozaru organizācijām līdz oktobra beigām lūgusi iesniegt priekšlikumus, kas būtu jāuzlabo kompensējamo zāļu sarakstā. Šā gada sākumā zāļu kompensācijas sistēmas un arī paša saraksta izvērtēšanai piesaistīti arī Pasaules veselības organizācijas eksperti. Viens no iecerētajiem uzlabojumiem ir izstrādāt kritērijus, pēc kādiem nosaka prioritātes, kam tad vispirms apmaksāt medikamentus, ja naudas daudzums ir ierobežots. Šobrīd sarakstā ir zāles, kuru izrakstīšanas nosacījumi nav mainījušies pat 10 gadu. Es saprotu, ka sākumā uzlika izrakstīšanas nosacījums tādēļ, lai ierobežotu pacientu skaitu, līdz ar to samazinātu ietekmi uz budžetu, teiksim tā. Šobrīd, kad tās zāles jau maksā 10 reizes mazāk nekā tad, kad viņas tika iekļautas, nosacījumi ir palikuši tie paši, un tas nepamatnoti diskriminē vai nu kaut kādu pacientu grupu diagnozes ietvaros, vai, teiksim, ir kompensēts agrīnam vēzim, nav kompensēts metastātiskam vēzim, tikai pirmās līnijas terapija, nevis visiem, kam tas ir vajadzīgs.
Revīzijā norādīts uz to, ka, piemēram, kompensējamo zāļu sistēmā onkoloģijā Latvijā ir reģistrēti visi medikamenti, ko Pasaules veselības organizācija atzinusi par būtiskiem un kam jābūt pieejamiem katrā valstī pie noteikta veida audzējiem, bet netiek kompensēta desmitā daļa no tiem. Lietuvā un Igaunijā sarakstā minētās zāles kompensē pilnībā. Bet, manuprāt, standarta terapija jau kompensējamo zāļu sarakstā ir iekļauta un ir pieejama. Tas, ka mēs atšķiramies no Lietuvas un Igaunijas, tas ir pilnīgi dabīgi, jo mums apmēram pa 30% finansējums ir mazāks nekā Lietuvā un Igaunijā. Turklāt Lietuvā un Igaunijā zāles onkoloģijai ir lētākas. Piemēram, Revidentu apkopotie dati liecina, ka preparāts, kas bija vajadzīgs Viktorijai un Ingai, Latvijā vienam mēnesim maksātu 4041 eiro. Igaunijā tas būtu par 275 eiro lētāk, bet Lietuvā par 141. Pie vainas tas, ka Latvijā ir nevien augstāks PVN, bet arī liela tirgotavu uzcenojumam nav uzlikti griesti, kas ir kaimiņu valstīs un kas ir īpaši būtiski pie dārgām zālēm. Pērn tapusi un šogad vēl uzlabota arī koncepcija par zāļu cenu samazināšanu Latvijā, tā gan vēl aizvien ir saskaņošanā. Mēs ejam tajā virzienā, ka mums cenas Latvijā nav augstākas nekā Lietuvā Igaunijā. Tas, ko jūs sakat par griestiem, par piecinojumiem konkrēti, tie jau ir ministru kabineta noteikumi, kuros tad mēs ieliktu kritērijus, lai mēs sasniegtu to cēlo mērķi. Šā gada budžetā visām kompensējamajām zālēm bija atvēlēts 221 miljonus eiro, bet ar to nepietika pat jau pacientiem piešķirto zāļu apmaksai un papildu pārdalīt šiem mērķiem vēl 30 miljoni. Nākamā gada budžetā onkoloģijas jomai papildus lūgt 71 miljonus, tai skaitā arī zālēm. Tiešām visiem kopā vienoties par prioritātēm, lai mēs skatāmies vienā virzienā un runājam vienā valodā, mums būtu viena vērtība. Vērtība tā ir onkoloģiskā pacienta iespēja izdzīvot.